Laimās ar apuškojā sejā, pasiedo balto menu, jā. Par Rucavas sievu kļūst tik viena, kas jūtas kā īsta rucavniece vai par tādu vēlas kļūt, un pievienojas Rucavas sievu pulkam viņu rīkotajos pasākumos un arī dzīves skolā. Kas nu ir tiesa. Rucavnieces ir krietnas saimnieces. Dzīves skolas nodarbības nesākas, kamēr nav uzlikta vārīties kāpostu zupa. To vislabāk pagatavot protot Mirdza, jo viņa zinot īsto Rucavas recepti. Te ir sīpūliņas recepti un burkāniņi vēl. Kamēr mēs strādāsim un darīsim citus tādus, tik mēs zupu vārīsies. Mirdziņ tagad. Jā, tā ir cenas. Cik tad sena šitā recepta ir, te kāpos zupai? Ak, dieviņ, tā kā mēr es piedzimu un ka mamma sāka vārīt, tā māja iemācīja to darīt. Citi saka, kartupeļus neliek tur kāpos zupā, jo jums un arī gaļiņa te ir kūpināta īpaši kaut vēl. Jā, nu, visādi vāra. Es zinu tādas cilvēkus, kas izvāra gaļu un kāpos. Un kartupeļus izvāra apaļus ar visu mizu. Tā arī tā vāra cita. Bet jūsu pusē, Rucavas pusē ir šī? Pusē ir šitā vāra. Cik tad ilgi jāvāra tā zupa? Nu, kamēr tie kāposti mīksti. Nu, tād lēnūgu un pār stundas jau būs. Kamēr kāpostu zupa pāris stundas vārīsies, tikmēr sievām gudras lietas un diži darbi padomā. Rucavnieces beidzot sapratušas, ka tikai no pašām ir atkarīgs, vai Rucavas tradīcijas turpināsies, vai netiks aizmirstas pūra lādē glabātās vērtības, vai skanēs Rucavas valoda un dziesmas. Uz dzīves skolas nodarbību ieradušās ap 30 Rucavas sievu. Turpat vai katrai līdzi nesamais – izšūti krekli, lindraki, vestes, villainas, viss, kas saglabājies no iepriekšējām paaudzēm. Vakar ar meitu tukšojām savas audžu mammas pūra lādi. Un atradām tādas nezināts lietas, ko nemaz nezināju. Un tur bija tas vīriešu kreklis, tas izšūtais, un tad tas bikses jau zināja, un tad pa šitiem jau var zināja, bet nu nekad nebija tā. Šitais ir? Šitais ir, es domāju, ka tā ir apakšveļa. Taču katrai sievietei bija, cik viņa bija koša. Cik sena varētu būt šī te apakškleita? Jā, nu tā ir uz savu 120-130 gadiem. Jo Ome jau tagad drīz būs 100 gadi, nu tad, un tas ir vispār pašas darbiņš, paša austs un verbts. Skatījos, jums tautu darbu arī bija, un kas tur vēl krekli bija no senseniem laikiem? Jā, tautu darbs, tas man ir arī, nu, nemantots, bet nu vienkārši iedots, lai es nesu tautās, lai viņiem viņš mājā neietu bojā, kodas nesēstu. Un tā kā es nodarbojos etnogrāfiskā ansamblī, man iedēvā vai uzdāvināja vai, nu, vienkārši par labu satikšanu. Cik sens ir jums tautas tērps? Tas ir 130 gadiem arī. Jā, jā, jā. Kā jūs tur pareizi viņu kopjat to tautas tērpu, lai tās kodas nemetas? Neko speciāli es neesmu darījusi, tā kā man skapīs tā visa manas drēbītes, tā es to, kā es pareizi. Viņš ir izvēdināts, es atkal skapīju nolieku un eju atkal, kad vajag. Vispār jau ļoti sen man tā interese ir jau no pašiem no pirmās klases. Mana skolotāja bija skolotāja Pērkona, šeit arī kaut kur ir, un es pie viņas baltos darbus sāku strādāt. Viņa man mācīja. Un tad kaut kā pārtrūka tas viss, un tagad atkal tā interese
Kāpēc vakar taisījām vaļā? Un tur bija pārsteigums iekšā, ko es nebiju nemaz tā redzējusi. Kas bija tas galvenais pārsteigums? Nu, tie krekli. Tieši tie krekli dažādie. Interesanti, tie rucavs, jā. Tādu lādē atradu. Nezinu. Tagad jānoskaidro, no kurienes viņš? Jānoskaidro, jā. Nezinu. Cik vecs tas varētu būt? Speciāli, nu, ap 130 gadiem. Un tā man viņi ļoti patīk. Un es te domāju, kā es viņus varētu salikt un kā es viņus varētu nestautā. Jā, grūts uzdevums priekšā, jā. Rucavas sievu atpazīšanās zīme ir tautas tērps. Tumši zili, zaļi vai melni lindraki, jeb svārki ar krāsainām joslām, jeb tresēm gar apakšmalu. Veste ar samta apdari vai arī krāsainām tresēm priekšā. Un tām aplām tāda apdara ir ar šito šmuko sarkanošu norēnu. Jā, ar šitām tekām jau varētu būt, ka šīs ir tāsīdzi bišķijo pēdis, kas ir ar rūtainu priekšu jau tik daudz nocekots kā rūtainas. Es varu šeit vēl pakāt, cerīt, ka te vēl vesels trība, kas ir pogas sašūšas un tas vēl ir tādas štātas. Un galīgi nenozīmē, ka te ir jābūt tikai stikla pogas. Atradām arī tādas, kur katra pogas savādāk. Tāpēc viņam nav nekas sašūts. Plecu daļai nostiprināta, bet... Savukārt krekli ne tikai ar melniem, sarkaniem vai baltiem izšuvumiem, bet arī ar atsevišķi noaustām jeb lestām rakstu joslām, kas uzšūtas uz aprocēm, apkakles un plecu daļas. Tās, kurām šis uz pleči, viņam tiek uzlasti aprocis, rokāvis un arī priekšā. Tas ir pilnīgi atšķirīgi, jo šitie uz pleči, viņi nāk uz aizmugurē. Ja? Nevis pa virsu, bet te aizmugurē tā. Un šitādus gabalīšos šeit virsū. Stēlēs auž rakstus tikai. Ielasa, jā, tieši tā. Mums pilnīgi tā kā dvieļus auž, tādas strēmēles, un tās strēmēles ir šī te ap rokām, un tā kā nodriskājās, nomaina uz šī atkal citas virsū. Krums, tas nozīmē, ka tā kā austras koka paveic, un uz augšu tāds rakstiņš veidojas. Un vienkārši nostiprinātā pleca daļa ir ar tādu, nu, lai nenoplīst. Jā, lai nenoplīst. Lai nenoplīst. Adītā tad zeķis, un pie daudz stērpa. Bet jāsaka, ka Rucavai, kā ret, kuram novedam, ir arī šīs adītās jakas, ne tikai žūtās jakas, bet arī adītas. Un tādā, nu, papeļtehnikā vai kā viņas tāds. Un kur tad vēl pelēkie krjociņi? Izrādās, tie ir flisēti svārki, kuru vēsture ir ļoti sena. Man virsa ir tā, ka Rucavai ir bijis šis te zilais, nu vai zaļais, vai tas, ko mēs visu izrunājam. Savukārt šie te krjociņi, šis tauts tāds, nāk vairāk no sventājas puses. Jo arī šis te ir manai vecai mode, kurai saknis arī ir sventājā. Un tā, kad tā aprunājās ar te dažiem parunājām, liekas no sākuma ne. Un tā, kad tā aizdomās, tad jā, varētu būt, ka tas nāk no sventājas. Tā kā mēs esam kopā un tāds labs pulks, tad arī vajadzētu drusciņu pievērst uzmanību tām villainēm. Tā, te Olgai ir visas trīs, baltā, izšūtā villaine, seģene. Re, viņas ir jāsaliek. Tā, re, tad, kad liek viņu apkārt, lai ir redzama tā, baltā, tā, tas rakstiņš no baltās villainas. Un tad nāk tālāk šī te rūtainā. Tā, Olzīt, nāc pietuši te villainas. Tā, un tad pa virsu nāk drābuli vai snādene. Šitē, jā. Kā? Pamūvē. Pamūvē, jā. Tā, tas atkal var lejušu lūdus nebūs. Tā, un atkal skatāmies, liekam viņu gabaliņu uz augšu, lai var redzēt arī, jo ir arī mārģinē, ka ir vārds, jā. Tā, tā tad ir gan viena villainīte, gan otra, gan trešā. Un tad, kas ir raksturīgs Rucavai? Mēs tagad nespraudīsim ļoti, bet to gan vajadzētu ievērot, kā tā liekam riņķīt, uz kur te uz labu. Tā. Ja? Tā. Kā teic, ir, ka nevis viņa kaut kur karājās augšā, viņa nāk gandrīz, protams, lai redz to tērpa apakšmalu, visu smuki,
bet viņš secīgi nāk uz augšu un jānoliek ļoti stingri, jāapņem augums. Apņemam augumu stingri. Jā, un šeit uz rokas tā, tur ir sapts, vienkārši uzraksim, mēs nespraudīsim tagad, jo tā ir atkal vesela procedūra. Tā, un rucāmniecēm atšķirībā no nīceniecēm un bārteniecēm, kuras liek villaini šeit augšā, tikai parādīšu, viņas liek šeit, jā. Tad rucāmniecēm, kas ir ļoti sarežģīti un grūti, viņas sastiprina tajā ar saktālu. Liek vienu uz otru un tādā veidā tur. Man pārsteidz bagātība un dažādība. Un tik tiešām, man galvenais tagad, lai to viss datē, lai viņš paliek, nu neaiziet nebūtībā. Mēs Nīcā tiešām to konstatējām, kad vācām, atvērām tagad muzeju, vai ne? Un kad vācām kopā materiālus, un kad pensionārs gribēja zeķu rakstu un viss, mēs nevarējām dabūt vecos rakstus, jo vienkārši aizbarots mājām nav vairs. Viss tas ir jauniem nāk iekšā un pārbūvē mājas pēc jaunajiem stiliem, rīcējiem modīgs mājas, ja? Bet viss šitais nevajadzīgais tiek sadedzināts. Es tāpēc ļoti, ļoti vēlos, lai rucavnieki pa cimdiem izdev grāmatu, tagad pa krakliem jāizdod, pa tautas tērpiem. Nu, noteikti. Jo, nu, visi modernizēti, visiem ir fotografija. Es saprotu, jūs pūra arī ir Rucavas tautas tērps. Jā, man pirmais tautas tērps ir Rucavas darbinātājs. Un brauc pie Birdes Slavas, vai ne, uz vēstures muzeju. Mēs vispār tanī laikā braucām Kazdangas, piemēram, skolotājs brauc aizputes, vai ne, bet mums bija, nu, viena tāda tēma, 80. Gados sākuma, kad gatavosim pašu tautas tērps. Un Rucavas tautas tērps man bija pirmais, ko es gatavoju. Kāpostu zupas gaidās un starbrīdī starp dzīves skolas nodarbībām ir īstais laiks azaidām. Galdā celti pašu gatavoti salāti un īpašā vitamīnu tēja. Tu vēl slaimiņā zeltā jostu, apkārt visu istabī, apkārt visu istabī. Kas nebis, lai pārēda, kas nebis, lai pārēda, kas nedzēris, lai pārdzēr, kas nedzēris, lai Dzīves skola ir tā vieta, kur katru mēnesi sievām sanākot kopā, tiks izzinātas un apgūtas dažādas gudrības rokdarbos, kulinārijā, dārza darbos, dziesmās un valodā. Taču pats galvenais tiks šūdināts Rucavas tautas tērps. Mums ir šāds te gabals, tas te zilais, ja? Ko mēs ar viņu darām? Vai mēs taisām viņu kā tresoto? Tas ir vienkāršāk. Ja? Dabūt dažādas lentītes samta un brokāta un apšūt. Un man šķiet, ka viņš arī nemaz tik slikti neizskatās, kā jūs redzējāt, sievām dažādi ir un dažādi viņi var uztaisīt. Un otrs variants ir, tas, nu, saki, ja tev kas sapāms. Nē, es paskatīju, kāds tev vēders, kāds tev uguļi uztaisīt, kāds tev jostas. Tāds jau ir labs. Te tātad ietrāgalē viņu, te ar mašīnu var mierīgi nošūt, un tad no otras pusītes, divās rindās, cik grib, lai viņš stāv cieti, ar brīvu diegu, tad mašīna durienā var viņus piešūt un pieturēt viņus tā. Un tad viņš šajā brīdī te klīt brīvu, jo viņš nav tik kupls reāli. Uz manu resno rumpu viņš nemazām tik kupls nesanāk. Tātad, kur bija tā apakšē, ja tā pastots daļa, tātad tur ir tas lina tiesa, tas, kas dod to stingrumu tai apakšējai malai. Un tas resnais sarullētais lins, kas ir, kuram klāt virsū tas rullīts, un tad viņš sit to kļašu apakšā. Tā kā tāds tas, es teiktu tā, ka tas vienkāršākais. Un tā virsū laiž virsū tas tresis. Jā, zaļš vai sudraps, zelts un zaļš. Jā, tās tas pamatkrāsas, kas ir. Manuprāt, ka jātājs ir uz santu. Pa modeli, jā? Nē, nu īstenībā, jā, jo tas ir domāts kā prezentācijas tērps. Nu, tad apskatīsim tevi, vai tu esi gādā labā priekš Rucavas. Kādam kājām parādi. Ostīs sietavas tā ģeldēs. Viņš jāuzbaro, tā kā nekārbiļies. Tā, nu, gurdīši. Un to rūpu
Viņš kūda tu esi vispār? Es ēdīšu. Tev taču nekā nav, ne tev kupu, ne kūdu nu pēc tā. Tev tā jākupa. Jāsīja. Toties laba. Pieprasīt, lai tev ir jāaldas. Nu, ja tu nepietu, ko solies, būtu bišķi gruntīgāk, tad tev var likt to centra rucavnieci, ja ne, tu bišķi kūdēs. Mēs cenšamies nogriezt taisnu audumu, sadalīt gabalos, lai var sākt griezt. Katram, nu, te neko vienkārši ir jāizvēl diedziņš, un pat to tad arī nogriezīs. Tas arī viss pagaidā. Tālāk, kas te taps no tā auduma gabala? Nu, krekls. Kāda veida tad krekls šis te būs? Kāda piegrieza? Domāju, ka tunika veidi, jā. Jo, kā lūdzu? Tas vienkāršākais, jā. Kā jums pašai ir iznācis šūt šādus te kreklus jau visu? No reizi. Jā. Vadīšos pēc grāmatas piegrieznēm. Kāpēc atnācas dzīves skola, tad varbūt jau viss ir zināms kā rucavniecei. Jā, es biju pārsteigta īstenībā, cik tomēr ir, nu, es ir kā nēsāju viņu, bet teorijas nezināju. Es nēsāju to tādu starp dziedeņu un galbu jūtos, bet kas tur ir treses un kas tur ir galā, kā viss īsti saucās un kā viņš viss salicies. Es, teorija bija sveša un tāpēc bija ļoti noderīga. Tā adītāja atsiņa arī nevienam citām tāda nav redzēta. Jā, tā arī projekta rezultātā tapusti atziņa ir arī jau gadi 10 un arī Alisandra man nodīja viņu. Zeķēm ir Rucavas robiņi, tie ir Rucavai. Nezinu, kas ir. Krāsas ir sarkanas, dzeltenas, zaļa. Jā. Pārējās jau ir arī tādos mežģiņu rakstos. Jā, tas ir caurlielīns. Mežģiņu rakstos caurlielīns, iekurta jauns, tas arī ir grāmatā. Ļoti patīk un arī no bērnu kājas ad. Manā dzimtā vispār audēju un adītāju un šuvēju nu, no laika gal ir bijuši. Man tādai meitenei vajadzēja tie raksti izzīmēt mammām un no mammām. Tad es jau tos rakstus krāsainos visus redzēju. Un arī vēlāk jau mežiņa rakstus jau taču adīja apkas un viss tādi. Un tie rokdarbi vienkārši ģimenē. Es adīšu zeķes. Ir nācies daudz adīt jau zeķes? Nē, nav. Vispār nav nācies? Nē, jaunībā kādreiz, tāpēc es tā nākumu mācos. Gribas tieši tās rakstainās? Jā, rakstainās, jā. Un ko vēl gribas iemācīt? Nu, visu tautu starp izveidot, palēnam. Nav vēl savu tautu? Nē, nav. No. Ko šodien labu jaunu uzzināju? Ko es uzzināju? Es daudz ko vispār uzzināju. Es tam jūs nevaru pateikt. Es jau iesācies, nāku mācīties tikai. Pati rucavniec? Jā, pati rucavniec, dzimus augus rucavniec, tāpēc man te jābūt ir. Īstas Rucavas sievas ir ne tikai čaklas, bet arī izpalīdzīgas ar padomu un pamācībām neskopojas. Man ārkārtīgi patika rokdarbi, ka es pati biju maza meitene, un es un te mums Rucavā strādāja skolotāja Vismina, un sastāvā klasē es mācījos, un es saslimu ar baltajiem darbiem, un es neko negribu krāsāt, un tikai tā, un tikai baltus, un mamma noauda linu kreklus, un tagad es šuvējai stāstu, bet tu šuji tā, lai es te varu kaut ko izvilkt. Viņi teica, nu kā es varu, kreklis ir tā izgriezt. Labi, ja tā, tad es te tādas strīpas izvelku. Meitenes man teica, muļķi tāda, nu kas tavu kreklu redzēs? Nu un tā, tāda ir mani darba. Un es esmu visu mūžu gribējusi skaistus tādus baltus rokdarbus. Man pat ir, teiksim, dvielīšiem ir vai nu caurās vīlītes, vai tur ir aptāmburēta maliņa. Tās ir manas spilvendrānas, nu valkāju, nu jau visus, ko nu vairs. Meitām ir sadāvināts, nezinu cik un kā. Nu, tā. Kā jums tautas stērpa ir? Rucavas? Tautas stērpa man nav, jo es nāku no papes, tā kā tur pirmīt runāju. Manai mammai bija tāds tieši tautas stērps, kā tur tā viena stāvēja grozījās ar to pelēko. Mammai bija tāds, un māsai pa mani vecākai bija, es tādu negribēju. Jo tur bija irkoti krekli un samta bandas apkārt. Nu, un es jau vēl maza tad biju. Nu, tāpēc tam tad tā lieta pārgāja, un man tautas tā
nav. Un ja es būtu gribējusi, tad es būtu gribējusi tikai baltā darba. Es meitāju, es iztaisīju pirms kādiem 5 gadiem. Un tas man pēdējais lielais darbs tāds. Rucaunieces lepojas arī ar savu valodu, kas gadu gaitā, diemžēl, sākusi aizmirsties. Un varu teikt tā, ka mūsu Rucavas valoda ir vienreizēji jauka. Tad, kad runā tapiņa meitas, tā liekas, ka strauta burbulīši starp akmeņiem. Tad, kad runāju es vai Olga, tad liekas, ka mēs runājam tā smagi, nu tā kā pielījusi meša egļu. Un valoda ir brīnišķīga, bet nu, esmu jau diezgan samaitāta, jo esmu latviešu valodas skolotāja, un tā tad manī ir dzīts ārā tas, ko es tagad cenšos darīt. Lai pierakstītu un arī domātu, jo mēs gribam, tas mūsu sapnis ir, ka mums būs grāmata rucaunieciski. Un tagad mēs domājam, kā šī grāmata izskatīsies. Noteikti tur būs rucaunieku teksti ar ilustrācijām, lai saprastu, par ko mēs nerakstīsim tā, kā zinātnieki raksta, bet mēs rakstīsim tā, kā runā. Daudz vēl šobrīd runā tajā vecajā Rucavas izloksnē. Vecie cilvēki visi runā. Nu, piemēram, šodien es visu rītu domāju, kā ir Ozola Zīle. Izrādās, ka zinu ir, un izrādās, ka tā ir ģile. Jā, es atceros, vecais tēvs teica, ģiļu pilna kule. Viņš pārnese veselu kuli pilna ar Ozola Zīlē. Un es skatījos uz saviem krakliem, un tur man bija tā ģile, un es tagad meklēju to vārdu. Zinu, kad ir, bet viņš ir ļoti daudz tādu vārdu ir aizgājuši. Par velti nedod lāsīti, kaut tu vai noslāpsti. Par velti nedod lāsīti, kaut tu vai noslāpsti. Mēs jau nekur neesam aizgājuši, mēs esam te, kur mēs esam, un vienkārši strādājam Rīgā. Cik bieži tad braucat uz to Rucavu? Nu, kā vajadzības bieži. Dzimta un mājas ir palikuši šeit. Mēs varam atļauties dzīvot Rīgā uz akmeņiem, jo mums ir lauku mājas. Kā jūs saglabājat šīs te Rucavas, tās savas saknes? Nevis saglabāju, bet viņas vienkārši ir. Žēl ir to cilvēku, kuriem tās ir pazudušas. Apziņa, kurā brīdī tu esi gatavs to celt augšā kā vērtību, un kurā brīdī tu pats vienkārši no tā kautrējies. Un ja tas nāk no ģimenes, un ja ģimenē tas ir ieaudzināts, nu tas ir, tā ir tā vieta, no kurienes nāk iekšā arī. Tā kā tas nav, tā nav izdošanās, tur nav receptes. Tas ir laika gaitos. Tā ir dzīve, tā ir ģimene, tā ir dzimta. Kāds šodien izskatās? Ir bagāta tā Rucava vēl aizvien? Rucava ir bagāta ar to, kas bijis ir agrāk. No dažādiem laikiem, kas bija agrāk. Gan no tā, kas bija agrāk simtiem gadu atpakaļ. Un to, kas ir maz pārmaiņas, ir nākušas pāri. Un tas ir tas iemesls, kāpēc ir tik daudz saglabājies. It kā nostors, bet tai pašā laikā tā ir ļoti liela vērtība. Tāpēc, kad tie, kas ir gājuši, viņi nav nopostījuši. Un tik daudz ir šeit saglabājies. Kā tas būs nākotnē, vai šī nošķirtība no pasaules un šī politika, ka mūsu Latvija ir par lielu, tas izskatās jau grūtāk. Kā jūs domājat, kā tās vērtības mēs varam saglabāt tomēr nākamajām paaudzēm? Šis ir, ko mēs tagad šeit Rucavas sievas dara, tā ir viena no veidiem, kā to darīt. Bet kā mēs skatāmies šodien Latvijā, daudz kur ir lietas ar tautas starpiem, ir gudro sievu novadi un gudro sievu pasākumi. Tas šobrīd ir šī jaunā, šī dzīves ziņa, kas nāk no senatnes, kas nāk ārā no saknēm, varētu teikt. Un, manuprāt, vajadzētu iesākt lietot vārdu dzīves ziņa, nevis dzīves ziņa, jo patiesībā tā ir tā atšķirība. Ziņa ir tā, ko mēs dzirdam, mēs uzzinam un aizmirstam, bet dzīves ziņa, tas ir tas, kas nāk no pagātnes, no senatnes, no saknēm, no dzimtas, kas nāk. Tā ir tā dzīves ziņa. Un tā kā es domāju, šo cilvēkiem, kas strādā ar
ar šo te mantojuma lietām un to, kas mēģina celt visu gaismā un saglabāt. Es domāju, tas ir ļoti, ļoti būtiski, lai mēs tvertu ne tikai dzīves ziņu, bet mums būtu radusies dzīves ziņa. Es uzskatu, ka ir nabadzīgi tie cilvēki, kam tās piederības sajūtas nav. Man pa laimi tā piederības sajūta ir un tā vieta arī, kur atgriezties. Un varu teikt, gan pateicoties tai videi un savai ģimenei, kurā es esmu augusi, es esmu arī, ir bijusi man tā laime gan mantot visu šo bagāto kultūras mantojumu un dzīves vērtības, gan arī apzināties. Nu, un ņemot vērā, tieši tā, ka es sen esmu apzinājusies šīs lietas vērtību, jo man ir pilnīgi skaidrs, ka tā nav prom laižam. Gluži otrādi, ka tā ir jānes arī vēl citiem pasaulē, lai arī tie, kas vispār nav pamanījuši un kam sen tas ir aizgājis, lai arī tie zina. Rucava ir ļoti bagāti, ja mēs skatāmies vienalga vai Latvijas Nacionāla vēstures muzeja, kur ir pārpilns ar Rucavas cimdiem un tautstērpu, kaut vai tautstērpu vienības, ja vēstures muzejā, nu minimums 500 vienības, ja, tas pats folkloras krātuvē. Un viena daļa tas, ko mēs tā kā tradīcija klubu sievas darījām, būtībā to pašu, ko šeit, ja. Un tāpat arī, ko mēs darījām ar amatniecības projektiem, kad es šodien skatos, ka man ir tik daudz adītāji, kas jau, nu, viņi nav atzīti meistari, bet viņi visi meistari līmenī. Un viens ir tas, ko mēs tā kā tajos pulciņos darījām, bet nu tas ir aizgājis plašumā. Un tas pats svarīgākais ir tas, ka te nav, nē, nu, izteikties no grāfiskais ansambles vai tradīcija klubs vai tradīcija ko. Te ir cilvēki, kas apzinās sev kā rucavnieki. Un tā dzīves skola ir vajadzīga tieši tam, lai mēs turpinātu tās rucavnieciskās tradīcijas. Un īpaši jau prieks tas ir par to, ka mēs esam ķēršās klāt pie tautstērpa. Otrs ir tas, ko Rucavas sievas deviņnieks nolēma arī, ka tikpat svarīgi ir Rucavas valoda. Un trešais, kas man ir, ko es atzīstu par ārkārtīgi lielu vērtību, bet ko tāds ikdienas rucavnieks mazāk varbūt saprot un novērtē, tā ir Rucavas dziedāšana, jā, šie īpašie balsi un viss. Un katrā šai virzienā mēs centīsimies kaut ko darīt, un lai tās lietas iet uz priekšu. Februāru, martu, ja vairāk būsim telpās un vēl strādāsim rokdarbus, un tāpat arī novembri, decembri, tad aprīlī mēs ejam ārā, tad mums ir dārza darbi, puķu stādus vāksim un taisīsim dobis, un tad atkal rudenis ir, tad ir maizes laiks, un cūku bērs plānots ir, un nu tā kā programma ir gatava visam gadam, un tas nebeigsies šogad, jo jūs jau redzējāt, tautstērpu arī, ja mēs šogad, nu, ir mums tāds mērķis šo kreklu, tā būtu gatava un lindraks un vests, bet nākamajā gadā, nu, tas ir sāpīgs jautājums, tā ir raušana, jo tas ir saistīts ar telpām, ar aprīkojumu, bet, nu, par šo gadu ir jāmēģina arī ar to tikt galā. Aizrautīgi darbojoties un izzinot sava novada bagātības, nemanot aizritējušas stundas 5. Diezin, ko pa šo laiku sadarījusi kāpos zupa. Kas tur nu ir? Sapār to lielo santi. No to lielo santi. Santi. Cik daudz nezinu, kas ir santis. Jā. Kad es saku, kas ir santi. A, kas ir santis? Nu, šitas te ir santis. Nu, redz, te pats cilvēks, kas nezinu, kas ir santis. Jā. Šitas jau ir tas santis. Vai kā santi samaisi? Tu santi vajag samaisi. Arī mēs, pabūdami dzīves skolā, nedaudz sajutāmies kā rucavnieki. Nu, vismaz mēģinājām pavērt šī novada bagāto pūra lādi. Jau pēdējās divās marta dienās, kā arī 1. aprīlī, ik viens var droši doties uz Rucavu, lai tāpat kā citviet Latvijā un visā Eiropā satiktu meistarus un apgūtu amatprasmes. Rucavniecēm noteikti būs ko rādīt.